Re! Viss ēters ir te! Decembra iesākšanās ir brīdis, kad daudzās ģimenēs ļauts atvērt pirmo lodziņu advents kalendārā un tikt pie tur paslēptas šokolādes vai kādas dāvaniņas. Tāpat daudzos bērnudārzos un pamatskolās pirmsvētku laikā rūķi piepilda dāvanu zeķis vai atstāja kādu uzdevumu visiem bērniem. Skaista tradīcija ieviesta Jūrmalā Kauguru pamatskolas izglītības iestādē zvaniņš, lai rosinātu lasīt prieku. Šajā laikā audzēkņi tiek īpaši aicināti skaļi lasīt grāmatu citiem priekšā. Tas ne tikai attīsta lasīt prasmi tiem, kuriem drīz jādodas uz skolu, bet palīdz sasaukt rūķus. Kad grāmata izlasīta, pāris sniegotiem pakalniem tiešām ierodas Ziemassvētku vecīšu palīgu un atnes dāvaniņus katras grupas bērniem. Ieraudzīt rūķus ir tik liels prieks, ka bērnu spiedzieni dzirdami plašā apkārtnē un visiem ir skaidrs, ka svētki strauji tuvojas.